Vairāk nekā 6 gadu desmitus Latvijas radio mājas gaiteņi Raimondam Paulam ir kā otrās mājas. Un arī šodien savā dzimšanas dienā maestroja Latvijas radio. Pats pirmais apsveicējs šorīt bijis dzejnieks Jānis Peters. Kaut kas ap 8, man liekas. Tā liekas, viņš pats nesaprat, un es arī nesapratu, ka man esi taustījos ar to lētu un nocenotu. Telefonu dārgāk es nevaru atļauties. Palsu raksturīgā manierī atzīst, ka savu 88. Dzīves gadu sagaidot bez īpašām sajūtām. Šodien esot nolēmis visu dienu uzklausīt glājumus. Kaut kas jau tur ir patīkams, kaut kas tur sāk, ka tev visu dienu ir jāsaiž pie tā telefona un standarta frāzes jāatbildi. Ja, viens otrs cilvēks to darais cieņš, cits vienkārši tā pieklājas pēc. Jā, es klausos. Vai dieviņ, Margarita. Paldies. Un tu vēl var parunāt un viss tur, Margarita. Vai cik tev tu šķiet vairāk gadu kā man, ne? Citējot pašu maestro, dzimšanas dienas glājumus jāuzklaus arī klātienē. Radoši nemiera, dzīves prieku un stipra veselība, kas vairāk, es domāju, jums pašreiz nav vajadzīgs. Neko nevajag, pārējais viņam viss ir. Mēs klausāmies labumi. Mēs arī zīvi jūs teicām. Ka kūkas, nē, ka tortes ir, ja, bet jubileja ir tāda, un kūka ir, ziniet, maziņa, bet nu īsta, nu īstāka lauku kūka vairs būt nevar, nu tā ir kā bērnība. Vaicāts, ko pats varētu sev novēlēt, Pauls saka, ka viņam ir viss. Kur dzīvot ir, ko ēst man arī ir. Tagad es pats ar māku uzsildīt jau šo to. Man gan bieži vien iznāk, zin, ka es sildu, es nevarēju saprast. Nu, sākumu, kāpēc es tas gaļas gabals man vienā pusē, es negalīgi melns, un otrā galīgi balts. Izrādās, ka viņš ir jāapsviež, jāapgriež otrādi. Pēdējā laikā lielākais gandrījums ir par koncertu programmu kopā ar Andri Keišu vīrieša labākos gados. Pēc apmeklētāju skaita jau tagad var teikt, ka izdevies piepildīt divas arēnas. Mīļie bentiņi! Nu, ne īsti. Laikam šita nebūs īstā vieta, ko šito teikt. Es parasti zinu kā. Vēcīgi parasti sāku šito, a šita īsti nesanāk, jā. Lembergs ir Lembergs, dabīgi viņš. Uznes, es jau tur viņu drusim paķēru, viņš uznes mums abiem dimiņš, bija atnācis un pasniedz katram kaut 2-3 tāds puķītes. Es dabīju, ka es jau neesmu, cik es atceros, agrāk kaut kāds vērtīgāks mans atļāvies. Nevis 3 dziediņas mums kaut vai šī tāds kaut kāds. Spēku un apņēmību radīt un spēlēt uz skatuves, dot apziņu, ka jāiet un vienkārši jādara. Ne, nu tāds ir mans darbs. Nu vienīgais varbūt tāpēc, ka es atšķirībā no daudziem, kamēr daudz nodarbojos ar runām un tur nezinu ar ko, es domāju par to, ko es darīšu tālāk. Nu man jau tagad ir skaidrs, ko es grib izdarīt. Un kā jau ierasts pēdējos gadus, arī šovakar Raimonds Pauls savā jubilejā ar draugiem ir uz skatuves, lai radītu svētkus arī saviem klausītājiem. Madara Līcīte, Alavs Peršveicis, Latvijas televīzija.